Re! Viss ēters ir te! Šīs nedēļas nogalē Alsungā notiek novada plašākais pasākums – Svētā Miķeļa svētki. To laikā īpaši tika godināts 17. Gadsimta Alsungas novada pārvaldnieks vācu tautības muižnieks Ulrichs von Schwerins. Viņa valdīšanas laikā novads ieguva savdabību, kas to izceļ joprojām. Par godu nozīmīgajai personībai tika atklāta gan piemiņas plāksne, gan Dacis Priedes grāmata, kur sarkanas ogas auga. Vairāk stāsta Skrundzes TV. Lai top Dievam par godu un cilvēkiem par lepnumu un cieņu šī plāksne. Rūmas katoļu baznīcas priesteris Andris Vasiļevskis sanākušo ļaužu acīm atklāja plāksni, kas pie Alsungas pils mūra no atgādinās, ka no 1632. Līdz 37. Gadam te darbojies Alsungas valdnieks Johans Ulrichs von Schwerins, bet aiz šī īsā uzraksta ir pamats vesels kopienas stāstam vairāku gadsimtu garumā, kad Ulrichs vēlējies precēt polieti Barbaru Konarsku, pēc laulības nosacījumiem viņam bija jāpāriet katoļu ticībā. Schwerins to arī izdarīs un katoļu ticība atjaunās. Es arī pārvaldāmajā teritorijā, ko šodien saucam par suitu kultūru telpu un kas iekļauta UNESCO nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā. Tajā joprojām ir katoļticība, tā ir teritorija ar savām tradīcijām, īpatnībām apģērbā, mantotajā dziesmu pūrā. Suitu novada rekatolizācija, katoļu baznīcas fundācijas akts, ko izdeva Johans Ulrichs von Schwerins 1634. Gadā. Ar to viņš radīja tādu materiālu tehnisko bāzi, nodrošināja priesteru uzturēšanu, atdeva katoļu priesterim luterāņu baznīcu, skolu un mācītāju muižu. Vēsturnieka Agra Dzeņa darbs ir viens no pētījumiem, uz kuriem balstās rakstnieces Dacis Priedes par Schwerina uzrakstītā grāmata, kur sarkanas ogas aug. Viņa neslēpi, ka suitu novadu iepazinus ar kādreizējā suitos kalpojušā priestera Andra Vasiļevska aizrautību un mīlestību šo kultūru un tās saglabāšanu. Viņu fascinējusi Schwerina personība, kuras darba augļi redzami vēl 400 gadus pēc viņa nāves. Pat suitu vārds esot cēlēs no vārda svīta, Schwerina svīta. Viņš 4 gados padarīja to, ko cits neizdara mūžu laikā. Ir 120 atsaucas grāmatā, un lai es varētu viņu uzrakstīt, man nācās izlasīt 14 šitādas grāmatas. Svarīgi, lai paliktu arī kaut kādas vēsturiskas liecības, jo bieži vien daudzi materiāli aiziet kaut kur pazušanā. Nu, un ja nav neviena, kas par to kaut kā speciāli sāk interesēties, tad viņa aizvien biežāku putekļu kārtu pārklājā. Un tad jāatrodās ir kādam vienkārši entuziastam, kas tiešām grib to meklēt, rakstīt un atgādināt. Grāmatas atklāšanas reizē tās tēli bija atdzīvojušies un no skatuves klātesošos uzrunāja gan Schwerins, gan viņa kundze un novada ļaudis. Rakstniece Dace Priede ir kuldīdzniece un līdz šim izdotas 12 viņas sarakstītās grāmatas. Ieva Benefelda, Anna Bilbāna, Matīs Lejas, Skrundas televīzija.